Re, viss ēters ir te! Ministru prezidents Krišānis Kariņš šorīt raidījumā Rīta Panorāma sacīja, ka nepiekrīt paustajiem pārmetumiem, ka valdības lēmumi par stingrākiem ierobežojumiem ir novēloti. Ieviešot ierobežojumus, esot uzklausīti eksperti un lēmumu pieņemšanā galvenokārt domāts par cilvēku veselību un dzīvību. Tas lēmums, kas ir pieņemts, tas ir balstīts arī tai skaitā uz matemātisku analīzi, kādā veidā šis saslimstības vilnis varētu iziet cauri. Un tas un visos variantos, ko piedāvāja tie, no eksperti, būs jebkurā gadījumā slimnīca pārslodz uz kādu laiku, uz kādu daudzumu. Tā pārslodz, kas ir paredzēta, veselības ministrs vakar apgalvoja, ka veselības ministrija būs gatava tai gulta pārslodzē. Galvenais klupšanas akmens ir tas, ka mūsu sabiedrība vienkārši pretojās tam. Es runāju ar Dānijas premjeru, ar Īrijas premjeru, ar Somijas premjeru, Zviedrijas premjeru, tev saucamo veiksmīgo valsts, es viņam uzdevu jautājumu, kā viņi pārvarēja pretestību sabiedrībā pret potēšanos. Neviens viņi nesaprot vispār, par ko es runāju. Viņiem nebija šis izaicinājums. Šobrīd galvenais mums visiem ir saturēt mieru. Nekas nav pa vēlu. Lēmums bija izsvērts, uzklausot visas puses, visas ieteikumus un tā tālāk. Krišānis Kariņš parāds, ka saslimstība ar COVID-19 palielināsies nākamās 6 nedēļas, pieaugšot arī stacionēto cilvēku skaits. Lai kāpumu pārautu, atbilde ir vakcinācija.